Saistībā ar speciālo avioreisu izmantošanu premjerēšanas laikā Krišjāns Kariņš 28. martā pēc tikšanās ar premjeri Eviku Siliņu paziņoja, ka atkāpsies no ārlietu ministra amata. Plašāk šo lēmumu viņš gan atteicās komentēt. Atgādināsim, ārlietu ministra krēslus, kuru Kariņš ieņēma kopš pašreizējās valdības izveides pērnā gada septembrī, vēl vairāk sašķobījās pēc tam, kad ģenerāla prokuratūra pagājušā nedēļā sāka un nodeva korupcijas novēršanas un apkarošanas birojai izmeklēšanai kriminālu procesu par iespējamu finanšu līdzekļu. Izšķērdēšana lielā apmērā saistībā ar lidmašīnu līgumreiz izmantošanu Kariņa premjerēšanas laikā. Tagad premjerēja Saimā būs jāpiedāvā jauns kandidāts vai kandidāte uz ministra amatu, tikmēr jaunā vienotība publiski par to vēl nerunā. Par šo un arī, protams, citiem tematiem šorīt intervija ar ministru prezidentu Eviku Siliņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Atsevišķi politologi norāda, ka šis noteikti nav Kariņa viena paša. 100% lēmums izstāstiet, lūdzu, jūs palūdzāt Kariņam atkāpties, vai viņš pats ieradās pie jums ar jau parakstītu atlūgumu, ko iesniedz jums, vai kā tas notika? Šis ir Kariņa kunga paša lēmums. Es domāju, arī ņemot vērā to situāciju, kāda ir izveidojusies, jo ģenerāla prokuratūra arī ierosinājis procesu par visiem šiem speciālajiem avioreisiem. Nu, jebkura atbildīga politiķa lēmums, es domāju, mūsdienās būtu šādā situācijā lemt pašam, kas būtu labākais gan valstī kopumā, gan arī zināmā mērā valdībai šajā situācijā, un viņa atkāpšanos es uzskatu arī par atbilstošu rīcību šajā vēl diezgan neskaidrajā situācijā, jo skaidrs, ka arī valsts kontrola un ģenerāla prokuratūra savā paziņojumā ir norādījusi, ka premjeram būtu jābūt šādām tiesībām lidot un noteikti ne premjeram, arī vairākām citām valsts augstākajām amatpersonām. Tāpēc es ļoti arī sagaidu valsts kontrolas lēmumu un pēc iespējas ātrāk gribās tikt skaidrībā, kādu dokumentu tad būtu nepieciešama, jo arī manu darbu tas ikdienā, protams, apgrūtina, jo premjera darbs ir intensīvs. Un, pieņemsim, pagājušā ceturtdienā es biju Vācijā, vienā dienā aizbraucu, pārsēdies, jo taisno reisu nav, un vakarā tu esi atpakaļ. Nu, intensitāte ir liela, un tas, protams, atstāja arī beigās kaut kādu arī nogurumu. Neizsakāmi svarīgi ir tikt skaidrībā, un Kariņa kunga lēmums noteikti pasaka, ka viņš ir atkāpies, lai tātad viss izmeklēšanas process var turpināties, bet mums noteikti arī ar normatīviem aktiem jātiek pēc iespējas ātrāk skaidrībā. Tas gan arī nav vienīgais jautājums dienas kārtībā, proti tagad būs jālemj par to, kurš tad stāsties Kariņa vietā, kad jaunā vienotība to varētu paziņot, kāda varētu būt kandidāti. Šobrīd mums tādu kandidātu skaidru konkursu, varbūt es tā varētu teikt, vēl nav, bet Saima atgriežās pēc pārtraukuma, tātad nākamās nedēļas 11. Datumā. Tas ir pirmais datums, kad mēs varētu lemt, nu vai mēs būsim gatavi, tad skatīsimies, bet es domāju, svarīgi ir, ka nākamais ārlietu ministrs varētu diezgan ātri šajā darbā uzsākt darbu, jo, protams, kad ārējā politika šobrīd ir ļoti svarīga gan dēļ Ukrainas, gan kopumā dēļ ģeopolitikas, gan ieviestiem sankciju režīmiem, gan arī dažādiem citiem jautājumiem, kā jūs redzat, arī reģionālās politikas. Ārlietu ministram būtu jābūt jau gan spējīgam, tā sakot, ielikt amatā uzreiz un sākt strādāt, īpaši lielu laiku ieskrieties nevajadzētu viņam. Tā kā es domāju, ka nākamam ārlietu ministram ir ļoti liela atbildība, arī investīciju piesaistē un tādu politiķi, tādu līderi ārējā politikā mēs tad arī meklēsim. Bet jums, starp citu, arī šodien ieplāno tikšanās ar valsts prezidentu. Viņš arī ir izteicies, ka prezidentam un premjeram ir šo amatu varētu arī apspriest, vai ir plānos, ka šodien varētu tad runāt par iespējamiem kandidātiem? Nu, redzēsim, kandidāti ir viens, bet katrā ziņā kopumā, manuprāt, mēs esam jau ar prezidentu izrunājuši, kas ir tās rakstura īpašības vai prasības un kritērija, kādus mēs abi saskatām, vajadzētu ārlietu ministram, bet, protams, tiklīdz kā būs jau tāda skaidra kandidāta, tad arī apspriedīsimies. Publiski izskanējies, piemēram, Zanis Kalniņš Lukaševičs vārds, jūsuprāt, spēcīgi kandidātu šo amatu? Es domāju, protams, Lukaševičs kundze ir diezgan pieredzējusi, viņa ir ilgi strādājusi šajā ārpolitikas jomā. Viņa ir noteikti izsverams kandidāts. Ja virzīsiet viņas kandidatūru, vai ņemsiet vērā to, ka, piemēram, pirms nepilniem diviem gadiem no ārlietu ministrijas diplomāta korpusa puses bija diezgan liels stingras iebildes pret viņu, arī par viņas darba stilu, psiholoģisko teroru un emocionālo vardarbību, kā tiek norādīts ministrijā? Jebkurā gadījumā, ja tiks virzīts viens vai otrs kandidāts, protams, ka iekšējā darba tāda ētika un jautājuma, kas saistīta arī ar darbinieku labsajūtu, ja tā varētu teikt, ir ārkārtīgi svarīgi. Manuprāt, tas, cik labi
arī jūtās darbinieki. Nu, vienmēr ir pārnājums jautājums arī ar topošo vadītāju, ko gan ministrija pārsvarā vienmēr vada valsts sekretārs tieši administrīvu, ministrs vairāk politiski. Tad nu, arī šādi jautājumi es uzskatu būs jāpārnā, ja vispār šāda vēstule no ārlietu ministrijas darbiniekiem ir bijusi ar jebkuru no ministriem. Ģirds Valdis Kristovskis un viņa kandidatūra atbilstoša. Ģirds Valdis Kristovskis ir bijis vēsturiski arī viens no mūsu līderiem tieši laikā, kad Latvija stājās NATO. Kā es jau minēju, man šobrīd nav konkrētu nu, tādu tieši viens, kur jau es virzīšu skaidrības par kandidātu, bet jā, arī viņš ir spēcīgs kandidāts, kurš varētu pildīt šo lomu, bet iedodiet vēl mazliet mums laiku. Bet vai vismaz ir skaidrība, vai kandidāts vismaz būs no jaunās vienotības rindām, tā teikt, vai arī varētu būt kāds bezpartejisks kandidāts? Šobrīd tas ir vismazāk ticams, ka varētu būt bezpartejisks kandidāts. Es domāju, ka jaunās vienotības rindās ir gana daudz spēcīgu kandidātu, kas varētu pildīt ārlietu ministra amatu. Mm-hmm. Sakosim līdz aplokšņauga skandāls vienotībā to pat labam izmeklē tiesību sargājošās iestādes. Ja demisionējot Kariņam, jūs viņu raksturojot kā īstu rietumu politiķi iespējamo aplokšņauga skandālu šajā jautājumā, tur nevajadzētu meklēt kādu īstu, vēl vienu īstu rietumu politiķi partijā, proti, kam arī varētu sakot atkāpšanās no kāda amata. Aplokšņauga skandālā gan nav ierosināts ne process, nekas tam līdzīgs. Mēs paši, kā jaunā vienotība, vērsāmies pie knāblai, viņi vērtētu šos apgalvojumus, ko iepriekšējais darbinieks, kas ir strādājis jaunā vienotībā un pats atbildējis par finanšu līdzekļu izlietošanu, ir šobrīd minējis dažādus faktus. Mēs paši esam lūguši tos pārbaudīt, jo mums izejot cauri gan ētikas komitejai, gan valdei, nekas tāds nebija apstiprinājies, tā kā es domāju, tur vēl ir jāsagaida arī tāda konkrētība, jo, protams, nu, jebkura partija var nonākt situācijā, kad darbinieks, kurš reorganizācijas rezultātā vēlas, ir atlaižams un viņš nevēlas to darīt, nu, dažādi konflikti rodas. Tā kā es domāju, tur jānonāk līdz kaut kādai bišķīt lielākai skaidrībai. Bet kamēr pārbaudi, tikmēr neviens no amata nu, netaisās atkāpties pašā partijā. Es domāju, ka jebkurā gadījumā jaunajā vienotībā šobrīd notiek tāda zināma arī paudžu nomaiņa, un tas, ko mēs redzam, ir tāds zināms paudžu nomaiņas arī nu, rezultāts. Jauno vienotība ir liela partija šobrīd, un mums ir vajadzīgs arī lielāks resurss, lai mēs iekšēji strādātu gan ar saviem biedriem, deputātiem, arī ar nu, mūsu cilvēkiem, kas mūs atbalsta. Un mēs diezgan liels pārmaiņas plānojam jaunajā vienotībā veikt, un mums ir jauns ģenerālsekretārs Signe Jantone. Tā kā es domāju, šīs varētu būt ne pēdējās pārmaiņas arī jaunās vienotības rindās. Bet tomēr skandāls visai liels sabiedrība arī dzen satraukta. Jūsuprāt, cik pamatot ir tas, ka jaunā vienotība turpina vadīt valdību? Ziniet, jebkurš var apgalvot jebko par kādu bez faktiem, un tikai tāpēc es nedomāju, ka tas rada šaubēnu. Šie ir apgalvojumi viena cilvēka, kurš tika atlaists. Un ne tāpēc jaunajai vienotībai būtu šobrīd jāspar kaut kādu soļu, parādot, ka šie apgalvojumi ir patiesi. Šie apgalvojumi ir jāpārbauda, un kā jūs minēju, kura organizācija var nonākt situācijā, ka pret viņu tiek vērsti kaut kādi dažādi apgalvojumi, pat reizēm apmelojumi, tāpēc ir jātiek skaidrībā ar faktiem, un pirms mēs kaut ko šeit runājam tālāk, ir jāpierāda šie fakti. Es neuzskatu, ka kas šobrīd ir par pamatu domāt, ka šie apgalvojumi ir patiesi. Cits temats – Latvijas darbdevēja konfederācija. Jūs mēģina sasniegt un aicina jūs uz Latvijas darbdevēja konfederācijas padomes sēdi jautājumā par cilvēku kapitāla attīstības stratēģiju un pieaugošo izglītības pārvaldību. Tik norādīts, ka nesokas darbdevējiem sadarbība ar cilvēku kapitāla attīstības padomu un tajā esošajām trim ministrijām. Kā zināms, norādīja šodien ir Andris Bita mums intervijā, ka tur lomu vismaz viņu prāt vajadzētu uzņemties ekonomikas ministrijai. Kāds ir jūsu komentārs šajā jautājumā? Vai iesaistīsieties vai teiksim, arī interesēties, dosieties uz LDDK, teiksim, padomes sēdēm? Es esmu cilvēku kapitāla padomē bijis iepriekš kā labklājības ministre, un mums nebija nekāda šāda problēma līdz šim, bet nu, varbūt arī vairāk strādājām iekšēji ar dažādiem jautājumiem, ko tieši darba devēja atnesa. Šobrīd, es domāju, tas strīds ir par to, kam ir jāveic mūža izglītības pasākumi, vai ir
izglītības ministrijai jāatsakās no savas institūcijas, kas šobrīd to veic. Tā kā tie ir diezgan fundamentāli jautājumi par reformām. Es domāju, ka tas ir jāizdiskutē, vai tā ministrija, kas to varētu pārņemt, būs spējīga to darīt labāk. Un tas ir svarīgi, jo viens ir tikai pateikt, mēs no kaut kā atsakamies, jautājums ir, kā tad būs pēc tam. Tāpēc nu, tās vienas no galvenajām problēmām, kas mums bija iepriekš, cilvēku kapitālā bija tās, ka darba devēja arī tai skaitā. Bieži vien nu, bija interesēti, lai šie kursi visu laiku turpinās, bet nodarbinātības valsts aģentūra, kas ir savukārt labklājības ministrijas pārziņā, ļoti ir mainījis savu šo attieksmi, kā viņi vērtē vai kvalitatīvi ir šie kursi. Un es domāju, visiem noteikti būtu jāstrādā pēc līdzīgiem principiem. Ka arī tiem uzņēmējiem, kas šos kursus vai dažādas mācību programmas veic, ja tās nav augstskolas. Jo mums iepriekšējā cilvēka kapitālā jau izdevās vienoties, ka augstskolas varētu arī pieaugušos cilvēkus mācīt un arī profesionālās izglītības iestādes. Tā kā es domāju, nu, tur noteikti ir arī strīds par dažādām tādām iekšējām lietām, kuras būtu jāizdiskutē vispirms nozaru pārstāvjiem, diez vai premjers nu, varēs tā ienākt šajā visā un kaut kādā veidā uzreiz to visu atrisināt. Es domāju, nozarēm jāturpina diskusija, jāatrod veids, kas tad ir tie punkti sāpīgie, ko nevar šobrīd atrisināt, bet kas ir tās lietas, ar ko varu iet uz priekšu. Jo iepriekš mums ļoti labi izdevās par daudzām lietām vienoties, un tagad mums ir arī daudz laba rezultāti. Tā skaitā, nu, jautājums arī par birokrātijas mazināšanu un tādas lietas, kas ir svarīgas arī mūsu kopā ekonomikas attīstībai. Mm-hmm. Nu, šorīt gan Andris Bita mums teica, ka bez jūsu iesaistas nekāda nespēs iztikai, jo Sigurds minēja, ka viņa redzētu, ka grožus pārņem ekonomikas ministrība, ka pārējās nebūšot gatavs atteikties, tā teikt, no saviem grožiem. Nu, tas labi, ka es esmu vajadzīga arī darba devējiem, es noteikti pie iespējas arī tikšos. Man patīk runāt un dzirdēt un saprast, tā kā, kas ir tās lietas, bet sagaidīšu noteikti arī kaut kādu visu ministriju tādu vismaz izklāst, lai es saprastu, kur tad tā problēma ir šobrīd. Vēl kāds jautājums, kur iesaistījusies darbdevēja konfederācija arotbiedrības proti ir kategoriski pret konfederācijas rosinātajām izmaiņām, ja mēs runājam par darba nespējas lapu, apmaksas mazināšanu, netiek arī izslēgta arotbiedrības streika iespējamība. Ko jūs sagaidāt un ko jūs varbūt arī darīsiet šajā jautājumā, nu šajā ļoti fundamentālu viedokļu sadursmē? Nu, jums taisnība, tai tiešām fundamentāli viedokļu sadursme, bet es saprotu, ka šobrīd vēl tas jautājums nav tik tālu, lai valdībā viņi skatītu. Ekonomikas ministrija kopā gan ar labklājības ministriju un veselības ministriju strādā pie šī jautājuma, jo, protams, ka veselības jomā mums ir arī šobrīd tapušas vairākas iniciatīvas, un mēs uzlabojam šo jomu, līdz ar to arī darba lapu, izsniegšanas kārtība mainās. Es saprotu, arī tiek salīdzinātas idejas, kā šī sistēma strādā gan Lietuvā, gan Igaunijā, gan citās valstīs, lai mūsu ekonomika varētu attīstīties un vienlaikus, lai arī cilvēku, kas slimo, intereses varētu tikt aizstāvēts. Tā kā es domāju, ka vēl līdz valdībai šis jautājums nav atnācis. Tas ir normāli, kad ir diskusija. Tas ir labi, ka arotbiedrības ir tik aktīvi iesaistījušās. Nu, jāturpina meklēt kompromisu, jo skaidrs, ka nevienmēr tās idejas, kas varbūt ir sākotnējā periodā, gala rezultējās valdības priekšlikumos. Sagaidīsim, lai tas process iet uz priekšu. Es domāju, ir pāragri varbūt vēl nu, teikt, ka tur būs viss tikai tātad, sakot, vienos vārtos, es domāju, tas pierāda, ka diskusijas vēl tikai turpinās. Vai fundamentāli viedokļu sadursme ir mazinājusies starp izglītības un zinātnes ministriju un arotbiedrību jautājumā par slodžu balansēšanu? Es domāju, ka jautājums vispār par pedagogu atalgojumu un šo jauno programmu finansēšanu mums vēl būs dienas kārtībā kādu laiku, jo kopumā mēs visi esam vienojušies, ka šis jaunais programma finansējuma models, ka nevis naudiņu maksā par vienu skolnieku un tādējādi iznāk tā, ka lai uzturētu mazākas skolas, lielās skolas varbūt kompensē un kopumā viena bērna iedotais resurs nav pietiekošs, arī nelielajās, tad beigās ne mazajās skolās, un izglītības ministrijas piedāvājums ir tātad maksāt par tādu komplektu, kas būtu jānodrošina skolā, kurā tad izglītība notiek. Un tā kā šie jautājumi ir cieši saistīti ar budžetu, es domāju, mēs atgriezīsimies vēl arī budžeta sarunu veidošanas procesā par šī.
pirms brīža pieminēt birokrātiju, bieži tiešām piesaugs termins daudzu problēmu kontekstā. Mūsu valstī valdība apsiprinājusi pasākumu plānu administratīvā sloga mazināšanai nekustamā īpašuma attīstīšanas jomā. Ko šis plāns paredz un ko ar to izdosies panākt? Tas ir ļoti savādāks, varbūt kā parasti birokrātijas plāni ir nevis kāds normatīvais akts, viens tiek pieņemts, ka tagad mazināsim, bet mēs tiešām esam izgājuši cauri rindai dokumentu no tāda, nu, pieņemsim, jebkura, kas grib būvēt kaut kādu nekustamo īpašumu investoru attīstītāju viedokļa un saskārāmies ar četriem bezdibiņiem, tā saucot četras dažādas ministrija jomas, kā no šī procesa punkta A aiziet tiešām līdz punktam Z un samazināt gan iesniedzamo dokumentu klāstu, gan laiku, gan izmaksas, gan arī varbūt tādu tiesisko paļāvību veicināt, ka nevar būt tā, ka tu esi izgājis vienu, otru un trešo procesu un vēl beigu procesā tev visu šo būvniecību var atcelt. Mēs vēlamies veicināt nekustamā īpašuma un kopumā mūsu ekonomikas attīstību, un tas šobrīd ir ļoti vajadzīgs. Tas nozīmē, ka būs vēl normatīvo aktu rinda, ko skatīs gan ministra kabinets, gan Saima, lai uzlabotu šos procesus. Un te rītā ir arī ēnu diena, es varu, tā kā, varu teikt šajā, man ir tāda arī ideja, ko es vēlēšos noteikti vēl plašāk, bet izmantojot ēteru pateikšu, manuprāt, katram politikas veidotājam ministrijā, kas veido nozares dokumentus nozarei, būtu jāiet vismaz reizi gadā ēnot to nozari, kurai viņš šos dokumentus ir rakstījis. Jo tad veidotos arī sapratne, kā tad tie dokumenti, ko viņš izstrādā reāli dzīvē, tiek pielietoti. Ko jūs gribētu ēnot? Es jebko varētu ēnot, jo man, tā kā jūs minējāt, man aicina visi, kas man aicinās, es labprāt ietu no pārdevēja veikalā. Nu, varbūt es nevaru kaut ko ļoti fiziski sarežģīt darīt, es nemācējuši ar eskavātoru rakt, bet es esmu gatava ēnot jebko, bet es domāju, mums nekad nav bijis politiķi, jo bieži kaut kur dodās, bet tieši ierēdniecībai būtu svarīgi, kas izstrādāt normatīvos dokumentus, es domāju, to izpratni veidot. Un... Mums kolēģis Rens Osnīgs Ausņā saka, viņš labprāt gribētu, lai jūs viņu ēnojat. Es labprāt kaut ko varētu ēnot, kaut ko, bet nevar iedomāties šobrīd. Jā, tas varētu jā. Būt interesanti arī nu, sapratni veidot jā, par to, kā tas reāli dzīvē strādā. Jā, vēl saruna noslēdzot uz nedaudz nopietnākas nots, bet par rītdienu arī dzen runājot, ir kļuvis zināms, ka rīt Latvijā ieradīsies Ukrainas premjers. Kādu jautājumu pārunāšana ir dienas kārtībā jums? Jā, šobrīd ir skaidri jau zināms, ka Šmihaļa kungs, Ukrainas premjerministrs, dodas pie mums. Mums kopumā jautājumi, protams, ir atbalsts Ukrainai iekļaušanās un integrācija Eiropas Savienībā, sadarbība ar Ukrainu un ekonomiskā attīstība. Un, protams, militārais atbalsts, kas vienmēr ir viena no lielajām tēmām. Un nu, arī vienkārši emocionāli izteikt, jo projām viņiem atbalstu, ka Latvijas saprot kādu karu, šobrīd cīna Ukraina, ka mēs esam kopā ar viņiem un ka viņi nav vieni arī visā šajā tādā pārliecināšanas politikā, ka ir jāpalīdz Ukrainai un ir jāuzvar Krieviju. Jo es domāju, skaidrs, ka viņiem ir milzīgs resursu ieguldīts, lai pārliecinātu politiķus un politiķi šobrīd Eiropā, manuprāt, ir diezgan aktīvi atbalsts sniegšanā Ukrainai. Tāpat arī mums ir paredzēts jūnijā šīs sarunas par Ukrainas un Moldovas iekļaušanos Eiropas Savienībā, bet reizēm ir vajadzīgs arī tāds plecs, drauga plecs, un es domāju, tas būs arī tas, ko viņi sagaida no Latvijas.